piemērs par iPhone telefoniem, par Apple firmu, kur ražošanas izmaksas, telefona ražošanas tehniskās izmaksas, tāds bija viens raksts kaut kādā dienas biznesā, manuprāt. Telefona tehniskās izmaksas ir $4. Šie $4 aiziet uz Ķīnu, uz ražotājiem. Savukārt visa pārējā lielā summa, ko mēs maksājam par telefonu, tā aiziet tiem, kas rada programmatūras, kas rada intelektuālo darbu, un tā summa aiziet uz Ameriku. Pārējā 886 eiro. Ir iespējami, vai ne? Un, ja mēs runājam par metalurgu, tad skaidrs, tā ir kaut kāda veida transformācija, tā ir darbinieku pārkvalifikācija, bet tas, ko mēs redzam, kad šobrīd kvalificēts darbspēks Liepājā trūkst. Es runāju ar vairākiem uzņēmējiem, kas saka, nāciet, būs darbs, ir laba alga, bet kvalificēts darbspēks trūkst. Mēs zinām, ka metalurgā tā darbspēka kvalifikācija bija ļoti, ļoti dažāda. Sākot no augsti kvalificētiem darbiniekiem, gan arī un tur ir jāmeklē, kā šos darbiniekus pārprofilēt un kā veidot kaut kādas ražotnes metalurgu teritorijā, jo skaidrs, ka līdz kaut kādu teritoriju aizlaišanā. Tas ir traki pēc tam. Cik liels tagad bezdarbību līmenis reāls un oficiāls? Pēc datiem Liepājā ir 30 000 aktīvu liepājnieku un 3 000 ir aptuveni bezdarbnieki. Tas ir tas, kas ir tāda aptuveni 10%. 33. Nu, tad mans jautājums. Kāds ir jūsu kampaņas budžets un kas tie ir par līdzekļiem? Kampaņas budžets ir ļoti labs jautājums. Kā jūs zināt, vienotībai līdzekļi ir atņemti. Līdz ar to kampaņas budžets principā nav. Tāpēc jūs redzat, mēs nebraukājam uz tramvajiem, mēs nešaujam balonus gaisā. Bet mēs aicinām jūs, lai stāstītu liepājniekiem par savām idejām, par savu redzējumu pilsētas attīstībai. Un mēs zinām to, ka ievēlot mūs, tas vienkārši notiks strauji. Bet šīs ir tās lietas, kam ir jānotiek vienalga, lai Liepāja būtu veiksmīgi, un lai tiekoties ar jums pēc 4-5 gadiem, mēs ar lepnumu varētu atskatīties uz savu pilsētu. Vai es atbildēju? Un uz cik vietām jūs tēmējat domē? Tad ir tāds latviešu teiciens, nedalīt lācis, pirms viņš ir nomedīts. Bet kaut kādu plānu taču jums ir? Godīgi nav. Jo to jau nosakat jūs vēlētājs. Un būtu kā citas partijas, kas saka, tā, mums būs 5 vietas, un tad mēs te tagad veidojam sazobu un sadraudzību. Tas nav līdz godīgi pret vēlētājiem, ne pret sevi. Ja jūs mums ticat, ja jūs mums ievēlēsiet, mēs būsim un mēs realizēsim šīs lietas. Mēs varam tikai teikt vienu, jo vairāk mums būs, jo vieglāk mums būs to realizēt. Es ļoti atvainojos, no kurienes, kas ražo šitos te, ko jūs tik skaisti iebraucāt, viņi ļoti nepatīkami smirdu, ko jūs sakot. Pēc Ķīnas. Tas ir mans īpašums. Es saprotu, bet viņš Un tiešām viņš ir no Ķīnas. Jā, jo piemēram, oriģinālu, kas maksās 6000 latu, es esmu nopircis par stipri zemāku cenu. Un labi, ka jums viņš nav guļamistabā, vispār nevar izturēt, es jau te tā atvirzos. Nu, mēs jau teicām, ka šīs ir biļets par samazinātu cenu. Es sapratu jūs, bet interesants fakts, es nopirku putekļu sūcēju, dabūju vienkārši atdot tālāk citur. Jo arī tas bija Ķīnas, jā? Un nav izturām tās mirdoņi, kas nāk no viņa materiāliem. Lēt ražo vai ne, bet vai tas ir priekš veselības? Nu, es saprotu, bet uzreiz var pateikt, ka tā ir Ķīnas preci kaut ar... Tas tā humoram, bet, nu, pareizi, vai ne? Čaina.com rakstīts. Nu, jā, Čaina, jā. Bet labā ziņš ir uz elektrību. Nu, jā, tas jā, bet vidē draudzīgs viss tas izēja materiāls, kas ir populārs Rīgas gidiem un arī pilsētas apskatē, kas varētu būt alternatīvi tiem, kas brauc vai seniori, kur nevar pabraukt ar riteni, var ar šādu apceļot Liepāju. Un jūs teiksiet, nē, es nevaru. Bet kur es viņu likšu? Man tikai viena izstāv. Izīrēt. Mēs vakar redzējām 3 minūšu laikā seniors, kuram ir 60... Tas jau nav nekas vēl. 7 gadi. Iemācījās braukt, viņš teica, nē, es nebraukšu, es gāzīšos nost. Un 3 minūšu laikā viņš tik tādu balerīti dejot. Kārli, es gribēju prasīt par jūsu programmu, jūs jau minējāt, ka daži no jūsu idejām ir trakas. Vai jūs tiešām ticat, ka viņas visas ir realizējamas 5 gadu laikā,
Vai nav tā, ka jūs sevi iedzinat stūrī ar tik trakām idejām, jo pēc 4 gadiem es jums prasīšu, Kārli, kur ir dzelzceļš uz Rīgu Aldroziņu? Labi, ka jūs teicāt, vai es ticu, jūs neteicāt, vai jūs apsūlat. Jo dažkārt bieži vien saka, vai jūs apsūlat, ka būs? Jā, bet man tad ir apsūliet nevar, bet man jāuztver, kad jūs to, ko jūs šodien parādījāt, nesoli, jūs vienkārši tam ticat. Ir lietas, kuras mēs solam, ja mūs ievēlēs, mēs darīsim. Tas attiecās. Tad vajag atķeksēt, kuras jūs solat un kuras jūs ticat. Labi, šitas būs mājasdarbs. Labi. Tās lietas, kas ir praktiskās lietas, kas attiecās uz jauniešiem, uz ģimenēm, uz uzņēmēm, tās ir, kas ir izdarāmas. Bet tas, ko mēs runājam par zinātnes centru, ko mēs runājam par dzelzceļu, tās patiešām ir ilgtermiņa lietas. Es gribētu ja partijas savos programmās rakstītu tikai tās lietas, ko var izdarīt 4 gadu laikā, tad mums pilnīgi noteikti Liepājā nebūtu šodien koncerts zāles. Jo es atceros, ka es strādājot Liepājas simfoniskā orķestrī, pirmā saruna ar Uldu Pīlēnu, cik varētu izmaksāt koncertzāli. Man ir atmiņā 2002. gads, un koncertzāli atvēra 15. gadā. To nevar izdarīt vienas domas sasaukums, bet tas, ko mēs varam izdarīt, mēs varam sākt šo ideju iniciēt, sildīt un nonākt līdz kaut kādam lēmumam, ka tas tiks darīts. Bet viens otrs solījums jau ir tādā saimnes kompetences līmenī. Bet redzēt, saimnes kompetences noteikti. Pašvaldība nevar strādāt bez valdības, un tāpat, ja pašvaldība nestrādāt sazobē ar valdību un valdības lēmumiem, tad arī mēs nevienu Eiropas fondu šeit nedarbotu, mēs nedarbotu šeit ne ielas, ne māju siltināšanas un tā tālāk. Tie ir darbi, kuri jādara sazobē ar valdību, ar ministrijām, un tāpēc arī domas vadība regulāri brauc uz valdības sēdēm, uz ministriju dažādām darba grupām, ir tur iesaistīti, un tas ir darbs pārliecināt valdību, pārliecināt ministrus, pārliecināt lēmumu pieņēmējus valsts līmenī, ka ir svarīgi kaut kādu lēmumu pieņemt, lai notiktu lietas šeit Liepājā, un tas ir kā deputāti, kā pilsētas vadība, proti pārliecināt, kāpēc Liepājā tas ir svarīgāk nekā Cēsīs, Rēzeknē, Daugavpilī. Citiem vārdiem, Valdis Dombrovskis, Eirokomisārs un mūsu Latvijas deputāti no European People Party par šo vilcienu, jā, teica, brīnišķīgi, lai to būs, jā? Mēs pazīsim. Es domāju, ka mēs neesam saskaņojuši to Eiropas līmenī. Šie ir Liepājas cilvēki un Liepājas programma attīstībā. Mēs noteikti mēģinām izmantot visus kanālus valdībā, lai šīs idejas virzītu un saprast ekonomisko pamatojumu, kas ir ārkārtīgi svarīgs. Bet es vēlreiz gribu uzsvērt, ka ir svarīgas drosmīgas idejas. Un tikai tad viņas var sākt realizēties. Pirms 5 gadiem, kad es sāku strādāt Liepājas 6. vidusskolā, teiktu, ka mēs būsim tehnoloģiski mūsdienīgākā skola Latvijā, mums būs Baltijā un Skandināvijā lielākā 3D printeru klasa. Kā jums liekas, ko cilvēki teikt? Būtu pirmais jautājums, kas tas ir? Un ko jūs ņemsiet tik daudz naudas? Tad ejot soli pa solītim, mēs varam šīs drosmīgās idejas realizēt. Un tas nenozīmē, ka mēs rītā sākam likt sliedus. Bet šodien, domājot par to, mēs rīt varam sākt jau detalizēt plānot un darīt.